Re, viss ēters ir te! Zviedrijas ceļš uz NATO, Turcijas iebildumi, kopējā reģiona drošība un palīdzība Ukrainai ir daži no tematiem, kas šodien skārti Zviedrijas ārlietu ministra Tobiasa Bilstrēma vizītē Latvijā tiekoties ar ārlietu ministru Edgaru Rinkēviču. Zviedrija joprojām turpina sarežģītas sarunas ar Turciju, lai varētu iestāties NATO. Pēc ministra teiktā pat labam ir iestājies sarunu pārtraukums, taču NATO samitā Madridē parakstītā memoranda īstenošana turpinās un Zviedrija ir optimistiska, komentējot neseno incidentu, kad Stokholmā protesta akcijā labēji ekstrēmisti pie Turcijas vēstniecības sadedzināja Korānu. Ministrs sacīja, ka pašlaik to izskata tiesība aizsardzības institūcijas, tāpēc viņš nekomentēs pieņēmumus, ka tajā varētu būt iesaistīta Krievija, kas varētu būt ieinteresēta traucēt Zviedrijas ceļu uz NATO. We have of course freedom of expression. Mums, protams, Zviedrijā ir vārda brīvība, ko ik viens var izmantot. Taču es vēlos izcelt, ka Zviedrijas valdība nekādā veidā neiedrošina un neveicina šādu veidu notikumus, proti svēto rakstu dedzināšanu. Un tas, protams, man kā ārlietu ministram ir kaut kas pilnīgi svešs un nesaprotams. Bet mums ir vārda brīvība Zviedrijā, un arī tas ir jāņem vērā šajā kontekstā. Tikmēr ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs uzsvēra, ka Zviedrijas iestāšanās NATO būtu ļoti svarīga visa reģiona drošībai, tāpēc Latvija darīs visu iespējamā, lai no savas puses to atbalstītu, un to ir uzsvērus arī divpusējās sarunās ar Turciju.